Potenciāli investori un speciālisti aviosatiksmes un loģistikas jomā turpina izrādīt interesi par ideju izveidot Daugavpilī lidostu ar industriālo un zinātnes parku. Šonedēļ Daugavpils domi apmeklēja uzņēmējs Subhams Chakravarti, kur specializējas farmakoloģisko izejvielu piegādē no Indijas uz Eiropas valstīm. Viņa interese par vietējā gaisa satiksmes mezgli izmantošanu un noliktavas izveidi kārtējo reizi pierādīja, cik daudz sološa var būt ideja par lidostu, kas koncentrēs uz kravu pārvadājumiem. Tikšanās laikā ar domas priekšsēdētāju Igoru Prilatovu, piedaloties arī padomniekam biznesa un investīcijas attīstības jomā Igoram Aleksejevam, tika pārunāti ne tikai lidostas, bet arī visas pilsētas attīstības jautājumi. Subhams Chakravarti jau iepriekš ir viesojies Daugavpilī un norādīja, ka pēdējos gados pilsēta tiešām ir mainījusies uz labo pusi. Viņu interesē sadarbība ar pilsētu savas uzņēmējdarbības īstenošanai. Farmakoloģisko izejvielu piegādēja uz Krieviju, Baltkrieviju un citām valstīm. Viņš arī uzsvēra, ka pašreizējā COVID-19 izraisītā krīze pierādīja to, cik lielu lomu pasaules ekonomikā spēlē piegāžu ķēdes, tai skaitā tās, kas saistītas ar lidostām, kuras specializējas dažāda veida pārvadājumos. Latvija, skatāmies globāli, ir lieliska strateģiska vieta loģistikai, un tas, ka Daugavpils ir uzņēmusies tik nopietnu projektu, ir vairāk nekā slavējami. Piegādes ķēdes un to stabilitāte tagad ir pasaules mēroga problēma pandēmijas dēļ. Tāpēc šobrīd šajā jomā strādājošiem specialistiem jārot jauni, elastīgi risinājumi, un tā noteikti nav viena vai divu gadu problēma. Es uzskatu, ka ir biznesa jomas, kas nekad nebeigs pastāvēt. Viena no tām ir piegādes ķēžu loģistika, jo visu laiku kaut kas ir jāpārvada no viena punkta uz otru, un pēc tam medicīna un viss, kas ar to saistīts. Jāapvienot abas šīs jomas, iegūstam ļoti labu, stabilu kombināciju. Tas būs aktuāli šodien, rīt un vēl ilgu laiku. Daugavpils lidostas projekts nestāv uz vietas. Pašvaldība jau ir saņēmusi valsts līdzfinansējumu 250 tūkstošu eiro apmērā tehniskās dokumentācijas izstrādei. Atlikušo summu seks pilsētas doma. Konkurss ir noslēdzies un drīzumā projektētājs uzsāks darbu pie izvirzītā uzdevuma. Saskaņā ar līgumu tas ir jāpaveic līdz 2022. Gada beigām. Projekta ietvaros ir paredzēts izveidot ne tikai lidostu, bet arī industriālo un zinātnes parku. Saistītās infrastruktūras izveidei varēs pretendēt uz Eiropas Savienības finansējumu. Pašlaik ir vairāk iespējamie Daugavpils lidostas attīstības scenāriji, tai skaitā ar uzsvaru uz kravu pārvadājumiem. Jebkurā gadījumā investoru interese pierāda, cik nozīmīgi ir pirmie soļi, kuri jāspēr gan pašvaldībai, gan valstī, kas jau ir iekļauvusi lidostas ideju Latvijas Nacionālajā attīstības plānā 2021-2027. Gadam. Sīdžetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.